притятаем. Amen. Amen. Saka, paldies Dievam, ka mums ir kaut kāds lampiņas parādījušās siltās. Skaži, Slavu Bogu, Dievam! Būs. Spasība Bogu za to, što nas ir esi teplē lampi. Saka, būs ar vien siltāk! И скажи, будет все теплее. Кулдезнек, тем би вакар тут ти каш, ти кайс висвар вакар тур кнафаре парна. Вчера в Кулдезе было очень жарко. Мумса, это дизма спуси на та сил тому шеен. Нам бы хотя бы половину этого тепла сюда. Bet mums būs, vai ne? Но у нас будет. Pēc ticības Dievs visu dod. Поверь, Бог все дает. Vēl ticība nav saņēmus to pilnības, to nav piepildīt. Pilnības, Наша вера еще не наполнилась. Amen. Сосуд не наполнился. Jo mēs esam vienkāršākie cilvēki, kas ceļ šo Dievam namu. Мы самые простые люди, которые строят этот дом Богу. Mēs neesam, nezinu, kādi biznesmeņi, nekādi bagātnieki. Не богачи. Senos laikos Latvijā Dievnams cēla grāfi, baroni. Kāpēc? Старые времена в Латвии Божьи дома строили графы. Tagad почему? Tagad tur tādi uzraksti kaut kādi palikuši tur. И сейчас бывают эти надписи видны еще. Tas bija gods. Потому что это была честь. Tagad tev arī ir gods celt šo namu. И теперь у тебя тоже есть это честь. Nav jēgas no nama, ja viņš ir tukšs. Но нету смысла дома, если он пустой. Tad viņš ir nedzīvs. Тогда он не живой. Ja cilvēki sāk nākt uz dievnamiem. А если люди начинают приходить в Божие дома. Tad kaut kas notiek. Тогда что-то меняется. Tad dzīvība atgriežas. Kaut arī rauksti. Tagad возвращается жизнь, хотя бы холодно. Vispirms es gribētu teikt vienu lietu. А вначале я хочу сказать одну вещь. Dievs tev grib dziedināt, tu zini to? Бог желает тебя исцелить. Ты знаешь это? Tu zini to? Ты знаешь это? Kurš var pateikt, ka viņš tic, ka Dievs dziedina? Кто может сказать, я верю, что Бог исцеляет? Tu nevarbūt neesi pat īpaši baudījis. Tagad tie, kur ir tie, kas ir dziedināšanu saņēmuši? Теперь те, кто получили исцеление. Daudzi. Многие. Tā. Man, kur tas otrs mikrofons? Nu, tas staigājošais, nav mums? Baterija tukš. Norunāšu visi gudrības, ja? Tā. Labi, es palūkšu tev ātri pateikt. Kādu dziedināšanu tu saņēmi? Kako izcelenie tu dziedināt no vēža. Ja izcelenā at raka. Vēl jaunībā, ka vēl nepazinu tik labi. Es jau septiņus mēnešus gulēju paralizēt. Es 7 mēnešus ležala paralizovana. Man pacēla un izcēla. Un šodien man vēl kājas nesāk. No Bohu mēnā padņēmu, ir šī časa šo, un mēs nogi nebaļāt. Kā to es dziedināt? At čeva tu izcelenie? At kurienie. Viņa pīpēja 52 gadus. 52 gada. Tu dzirdēji labi? Tu slišal хорошо? 52. 52. Es smaida. Un cik gads tu nepīpē? Es kaut kā lieta nepīpē. Drīz būs 5. Drīz būs 5 gadi. Es zinu, kad būs 23. februārs. Ir tas sliktenīgā diena. 23. februārā ir tā trakavoja diena. Laimīgā diena. Šislīvi diena. Nu, tu esi biji dziedināta kaut kā? Vēl nē. Vēl nē. Tu gribi kaut kā? Išo niet. Kurš tu esi dziedināts? Pasak, no ko tu biji dziedināt? Man bija tāda angīna bija vasarā. Un viņa angīna? Tas tāds, nu, viens no spilgtākajiem momentiem. Eta adienas takih jākīt momentu. Un bija temperatūra, un bija tik tāla, kad nevarēja norīt pa ciekals. Viņa bija temperatūra. Toreiz mācītā Ines, mana mamma, atbrauc no divkalpojuma, pilna ar ticību, un teica, mēs lūksim. Skazala, mēs būdiem malīca. Divi bērniem tas nepiedera. Un mēs lūdzām un atteicāmies no visiem simptomiem. At всех симптомов отказались. No šīs, nu, temperatūras, kakla sāpēm. Боли в горле. Pēc kaut kādas, es nepamanīju, kurā brīdī, bet es pamanīju, ka pēc tam, nu, stundu pat nepagāja. Какой момент и не прошёл даже час. Es jau man jau viss jau kakls vairs nesāpēja, nekas. Что мне горло уже не болело. Tā kā it kā nekas nebūtu bijis. И всё было как будто ничего не было. Viņai bija 40 pār temperatūra. У него была температура выше 40. Ričards ir dziedināts, atbrīvots no kārpām, un tas notiek Richard vēl tagad. Ričards, tas ceļon. Amen, viņa pirmā kārta nokrīt no lūpas, un tad vēl turpinājums notiek, ja? Tā, ko tu vari pateikt? Gribi kaut ko pateikt? Nezinu. Nu, visi droši vien zina, ka es kritu septembrī, augusta beigās. Ja vkancā augustā upala, izlamala kosti. Un arī par mani lūdza draudze, un atsevišķi cilvēki, un mājās pie manis brauca, un es domāju, ka... Es ļoti ticu, ka tiek dziedināta, ka es pavasarī varēšu iet bez kruķiem. Ja smagu уже весной идти без костылей. Bez kruķiem un štokiem, ka iešu tā. Neceru uz konkrētu laiku, saka, es gribu tagad. Не надейся на конкретное время, но пусть происходит по твоему слову. Gribi kaut ko pateikt?
Es varu pat par savu kuņu, agrāk es varu vairākas gadus mūties ar kuņu, man bija čūla. У меня была язва. Un šito, tagad te pagājuši, kad es aizgāju pie doktora, kad я пошла к врачу. Un šito te un pārbaudi man to kuņu, to чувствую, ne? Un izrādās, ka vairāk pēc tam čūla vairs nebija, tikai iekārsums spoli. И оказывается, её больше нету. Amen, lai pazūd viss, kas ir bijis. Visi dēsti, kas nav tā kunga dēsti, lai pazūd no mums. Jēzus vārdā. Ko tu vari pateikt? Tu gribi kaut ko pateikt? Vislabākais, ka man ir dziedināt kājiņu. Tas man ir pats galvenais. Paldies, draudzē, par visām lūkšanām, kas ir lūks. Paldies. Amen. Kad es saslimu, es nevarēju karot noturēt rokas. Tagad es pierakstu dievkalpojumu. Tad man vēl visādi bumbuļi pazuduši, dziedarkas izspiedušies. No smēķešanas es esmu dziedināt. Dabūju sitienu pa galvu un dziedināt uzreiz. No kādiem 20 cik gadiem smēķešanas. Tagad jau 7 gadus no smēķešanas. Un vēl, un vēl, un vēl daudz kas. Išam mnogo raznih vešēj. Amen! Amin! Nu, dzīvē jau man daudz kādu brīnumu bijuši. Un mnogo raznih čudies bivala. Mnogo ir maļīgas, sama bešoja, bila maja dočas fi. Jo arī es biju neauglīga. Потому что я тоже... У меня не могло быть детей. Nu jā. Un tāpat arī visādi dziedināšanas brīnumi. И тоже я получала исцеление от гастрита. Nu, jā, slava Dievam. Slava Bogu. Dziedināts es esmu no poliartrīta. Ja poliartrīta. Bet Dievu brīnumi jau mums apkārt no ir visu laiku. No Božē, čudisā praizhodīt vakrūk nas visu vremē. Galvenais ir sirds stāvoklis. Glavnāja, tā kako nas sirdze. Lai varētu saņemt no Dievu. Kakom sastājānie, štobu možno bila polučīt at Boga. Slava Dievam. I slava Bogu. Man ir kaula, man ir cementa vietā top kauliņš un tāpat ir dziedināts no cementa, kurā plečē šīčas sastojotsa kosti. No dzeršanas arī es esmu dziedināta, paldies tev, kungs, paldies tev, Dievs. Alkoholinai zavisimosti. Amen. Tas notika pirms pāris gadiem. Это случилось несколько лет назад. Man ļoti sāpēja kāja, brīžam piecēlos. Очень болела нога. Без теблиш полицииш не варей паи. Я не могла без помощи табуретки передвигаться. Он Иосиф вот отец, и может быть, вы помните несколько лет назад? Верей состаямес висти садевушес рука. Один раз мы молились он мачитай. Держась за руки. И пастор молилась. Он эсто ден ари не варей ноставес. Я в тот день тоже не могла устоять на ногах. Ставаюсь вен скай. Я стояла на фактически на одной ноге. Он пец лукшан. И после молитвы Es vairs neesmu lietojuši ķeblīti. Ja больше не использовала табуретку. Slava Dievam, es esmu aizmirstus, kas ir osteohondrozes. Я забыла теперь, что такое остеохондрит. Es strādāju kinoprokātā, tā bija man profesionāla slimība. Это была моя профессиональная болезнь. Paldies Dievam. Slava Bogu. Slava Dievam! Slava Dievam! Slava Bogu! Tu esi priecīgs to dzirdēt. Tu rādi tā slišat. Bet tu zini, kā Dievs ir priecīgs dzirdēt šitā. No, znaš, kā Bog rādi tā slišat. I Sanita tožā naizceļinā. Viņa arī visāds tur Sanīs izdziedinās. Sanī izceļo. Ai, man mikrofons tagad ir vēl viens. Jā, sareiziet. Paldies Dievam, ka es mīri salīgus smieru. Što ja s mužam pamirīlēs. Dvē nedēļa nazad mēs hādīlī k pastoru, mēs razgavārījumāli. I šičas on už ne pjot. Slava Bogu. Jēzus Kristus vārdā, Dievs to nostiprina, lai palīdz šim cilvēkam cīnīties ar šo pūķi. Pamožat tomu cilvēku parodzēt. Cirtīsim šodien galvu no tiem pūķiem. Man bija limfmezglie. Kā es jums Dievs dziedināju? Бог исцелил воспаление лимфов. Был гастрит когда-то. Был гастрит раньше. Сомнением У Сани была бронхиальная астма. А бен, кас тагад зимуш шейт, когда я отгрезус, практически лёт мас слимори. И дети, которые родились после того, как я уже вернулась к Богу, они фактически болеют мало.
Amen! Dievs ir varens! Amen! Boh, vilik! Ja? Viņš dziedināja toreiz, un viņš dziedina tagad. Un es izcīlēju tagad, izcīlēju. Un es gribu tev teikt tā, ja хочу тебе сегодня сказать такую вещь. Šodien Dievs grib dziedināt. Сегодня Бог желает исцелять. Teiks, augstā laikā Dievs nedziedina. Можешь сказать, хотелось бы сказать, холодное время Бог не исцеляет. Mēs paši neko nevaram. Но мы сами, мы ничего не можем. Dievs var. Но Бог может. Kad viņš atnāk uz šejienu? И когда он сюда приходит? Kad viņš var darboties ar когда cilvēku? Он может работать с человеком? Pirmā lieta. Первая вещь. Tev ir jātic, ka viņš to var. Ты должен верить, что он это может. Tev ir jātic, ka viņš to grib. Ты должен верить, что он желает этого. Tev viņam ir jāpasaka, ko tu gribi. И тебе надо ему сказать, что ты желаешь. Uz to katru, ko es tagad teicu, rakstiet Bībelē. На каждую эту вещь, которую я сказала, есть место писания в Библии. Bartimejs, Bartimej, слепой. Viņš sēdēja ceļmalā. Он сидел у дороги. Un kad viņš beigās izlauzās līdz Jēzum, и когда в конце он проломился до Иисуса, viņš ar spēku to darīja. Он это делал силой. Kā? Akls? Nezinu, kā grūti. Как слепой, не знаю, как трудно. Bet viņš pieķērās viņam. Но он прицепился к нему. Viņš starp mācekļiem lauzās klāt Jēzum. Он прорывался к Иисусу между учеников. Un Jēzus viņā prasa. Иисус спросил у него. Ko tu gribi? Чего ты желаешь? Jūs domājat, ka Dievs nezin, ko mēs gribam? Vy думаете, Бог не знает, что мы хотим? Mums tas ir jāpasaka. Но мы должны это сказать. Mums tas ir jāpasaka. Мы должны это сказать. Ko tu gribi? Noformulē. Ko tu gribi šodien? Сформулируй сегодня, что ты желаешь. Tu nāc uz Dievnam, ты приходишь в Божий дом, ты приходишь к алтарю, ты приходишь на место. Kur Dieva gars un Dieva eņģeļi staigā. Ja Božie duhi, Božie angeli ходят. Ja tu tici tam. Если ты этому веришь. Jo Dieva vārdā ir teikts. Потому что в Божьем слове сказано в Евангелии. Vieni ticēja, citi neticēja. Одни верили, другие не верили. Un viss bija vienā dievkalpojumā. И все это было на одном служении. Vienā vietā kalpa Jēzus. В одном месте служил Иисус. Citi dziedināja, citi ne. Другие исцелялись, другие нет. Tieši tāpat, kā šodien. Именно так же, как это происходит сегодня. Ja? Visi, kuri ticēja, tik dziedināja. Все те, которые верили, получили исцеление. Nevis visi tika vienkārši dziedināti. Не все просто исцелялись. Lai gan viņš ir miris par visiem. Хотя он и умер за всех. Un visiem tas ir pieejams. И все это доступно всем. Bet var paņemt tikai tas šo Bībeli. Но Библию может взять только тот, kurš atnāks līdz šejienai. Который придет до сюда. Un paņems viņu. И возьмет это. Saprot? Tev ir jāatnāk un jāpaņem. Ты должен прийти и взять это. Tev vispār ir jāredz, ka viņi te ir. Ты должен видеть, что она вообще здесь есть. Kaut ko apslēpšu, tu teiksi, viņa nav. Tērē, ka te ir viena aploksne. Tu tici vai netici? Ты веришь, что здесь есть конверт? Mācītāji melo vai nemelo? Pastor врет или нет? А? Nu, redz. Tad, ja tu viņu grib, tev jānāk un jāpaņem. Если ты желаешь, тогда должен прийти взять. Ja tu tici tam. Если ты этому веришь. Ja tu neredz to. Потому что ты этого не видишь. Un tāpat ir dziedināšana. И также с исцелением. Tu esi lasējis, tu tici. Ты читал, ты веришь. Tu dzirdēji liecības. Ты слышал свидетельства. Если у других это работает. Почему же у меня не работает? Ну, viņi tādi svēti. Ну да, но они такие святые все. Es nedomāju, ka tu, Daila, domāji, ka tu esi ļoti svēta. Ну, я не думала, Daila, что ты думала, что ты такая святая. Viņa domāja vienu domu. Она думала одну мысль. Es gribu tikt vaļā no šītām trim paciņām dienā. Я хочу избавиться от этих трех пачек в день. Es gribu tikt vaļā no tā. Я хочу от этого избавиться. Viņš stāvēja, klausījās, pat ne... Я настояла и слушала. Tāds dievkalpojums. Это даже было не такое служение. Ты бил з экрана. Это было на экране. Tur runāja viens vīrs no ekrāna. Там с экрана говорил человек. Bet es gribu. Но она сказала, я хочу. Tu pašu brīvību. Ту же свободу. Ko tur uz ekrāna? Es saņēmu Которую šie... там получали на экране. Наркоманы. Наркоманы. Дзērāji. Пьяницы. Es gribu to brīvību. Я хочу эту свободу. Tā mēs, nu, par katru reti. И так мы могли бы сказать о каждом. Tas pats, bet, teiksim, tur Edvards saka, nu, ангина, viņš bija bērns, nu, ангина. Ангина у ребенка. Tas viņā viss spilgtāk palicis. Это у него осталось такое яркое впечатление. Tas bija pirmās tādas lietas, ko Dievs tāds brīdumai darīja. Это были такие первые вещи, ja tu sāks praktizēt pie sevis savu ticību. Ты начнешь практизировать у себя свою веру, у себя у других. Мātēм ir вара un тēвēм пар бērнēм. У матерей и отцов есть власть над своими детьми. Bet šorīt es dzirdēju kādu liecību. Но сегодня утром я слышала одно свидетельство. Kāda sieviete bija apprecējusies ar vīru? Viņa sieviete apprecējās ar vīru? Женщина женилась?
Visu zamuši. Visu zamuši. Jā, un viņai izrādās, tā vīra ģimene, visi praktizē okultismu, burās. Jā, kazala, šo vsimjē muža, vsie rodsvenīki praktizīrovali kaldavstvo. Tas normāli. Это, кажется, ну, viņa нормально. Nebija ticīga, viņai ar tas liekas, nu neko. Она тоже была неверующая, ей тоже казалось все нормально. Ar to dienu sākās viņas dzīves šausmas. Но с того дня начался ужас в ее жизни. Vīra māte ļoti viņu neieredzēja. Свекровь очень ненавидела ее. Viņai principā vajadzēja, nu, bērnus, kurus tā sieviete tā kā dzemdēs, nu. В принципе, ей надо было этих детей, которые родились. В принципе, ну, непонятно, что она думала, но она колдовала. Ko viņa bija izdarījusi? И что она сделала? Viņa būrās, laikam kaut kā nesanāca uzreiz. Она колдовала, как-то не получилось вначале. Viņa paņēma, zini, ko izdarīja? И знаете, что она сделала? Tādā melnā, riebīgā, pretīgā, ellīgā ticībā. В такой чёрной, гадкой вере. Viņa nopirka šai jaunai sievietei vedeklai vietu kapsētā. Она купила этой, ну, капам вету. Молодой женщине место на кладбище. Šī sieviete uzreiz nezināja. И эта женщина сразу не узнала Bet этого. Bet interesanti, ka vīrs gan zināja. Но интересно, что муж знал. Varbūt, ka vīrs domāja, ka tas ir tāds, nu, joks vai kā. Может быть, муж подумал, что это какая-то шутка. Vienreiz viņi abi divi staigā vakarā. И один раз они вечером вместе гуляют. Viņš aiziet parādīt to kapa vietu. И он пошел и показал ей это место на кладбище. Varbūt, ka viņš bija joks, viņš neuztvēr to tā. Для него это была как шутка. Bet viņa, kad to ieraudzīja, но она, когда это увидела, viņa pārņēma augstumus. Ее взял такой, как холод. Un viņa saka, tas nepārgāja. Viņa iekšā сказала, nenormāls bailes. Что внутри после этого остался ужасный страх. Un viņa visu laiku tā kā iekšēji sāka gatavoties mirt. И она уже внутренне все время начинала готовиться к смерти. Tad viņai piedzimst bērns. Тогда у нее родился ребенок. Trīs mēnešu vecumā šī vīrmāte atņem bērnu. В возрасте, когда ребенку было 3 месяца, эта свекровь отняла ребенка. И сердце матери просто сломалось. Viņa beigās, nu, tur izšķirās ar šo vīru. В конце концов, они с мужем развелись. Bet viņa arvien sliktāk ar veselību paliek. Но все хуже становилось со здоровьем. Iekšā, nu, arī, nu, kā saka, tas prāts par to vien tik domā. Потому что ее разум только об этом и думал. Un tagad viņa satiek citu vīru. Теперь она встретила уже другого мужа. Viņa aprecās. Заново поженилась. Cik es saprotu, šis vīrs bija ticīgs vīrs. И насколько поняла тогда этот человек, он был уже христианином. Vai nu viņš kļuva ticīgs. Или стал. Viņiem piedzimst meita. И у них родилась дочь. Un šī meitiņa jau kaut kāds 7 gadu vecuma, ka viņai bija kāds 7 gadi šā meitiņa. И у этой когда этой девочке было примерно 7 лет, Šī sieviete saslimst pilnīgi. Эта женщина, она совсем заболела. Viņai sāk rokas stipt, vēl kaut kas tā kā tur. Руки отказывать. Un beigās notiek kaut kas ar kauliem. Случилось что-то с костями. Viņai pagriežās kāja, tā otrā, pa 45 grādiem uz iekšu vien kāja. На 45 градусов нога внутрь вывернулась. Un viņa kļūt, nu, īsāk pa 2,5 cm. И стала, короче, на 2,5 сантиметра. И она так ходила, Un viņa, nu, хромая. Tā kā viņa gatavoja smirt. Я она уже собиралась. Доктор pateikt neko nevar. Умирать, потому что доктора ничего сказать не могли. Kas jā, beigās, nu, izdomāja, ka tur ir 2,5 cm īsāk tā kāja. В конце концов, поняли, что на 2,5 сантиметра нога стала короче. Un tā kāja visu laiku ir augsta. И эта нога все время холодная. Augstāk nekā cits ķermenis. Холоднее, не как остальное тело. Доктор ieteica šo kāju ņemt nost, tāpēc kād, nu... И доктора посоветовали эту ногу ампутировать. Tāpēc, ka, nu, viņa tur kā atmirt var. Потому что она как мёртвая. Un te sanāk tā, kad viņas vīrs uzzina par kādu draudzi. И получается, что этот муж, он узнал о одной церкви. Kur nebaidās no dziedināšanas. Где не боятся от исцеления. Kur tic, kad Kristus dziedina. Где верят, что Иисус исцеляет. Viņa atnāk uz to vietu, tur ir slavēšana. И они пришли туда, там было прославление. Cilvēki pilni ticības. А люди полны веры, прославляют и радуются. Святais Gars nolaižas. Дух Святой спускается. Un pēkšņi mācītājs saka. И вдруг пастор говорит. Patreiz Святais Gars dziedina kaulus un что в этот момент Дух Святой исцеляет кости, суставы. Ja tu jūti uguni vai Если karstumu ты чувствуешь жар или холод, ну, какое-то необычное ощущение, лукшан, именно лайкā, сейчас во время молитвы, когда я буду молиться, tad tu zini, ka Dievs tev dziedina. Тогда знай, что Бог тебя исцеляет. Un šī sieviete sāk just, ka viņai
Sāk krikšķēt kauli. Ženšina pačustvoja, što jo kosti načinājot hrustēt. Bet tur bija vēl viens lieta, ko es neizstāstīju. Tam bija iša viena vieša, kuru jā neraskazala. Pirms viņa faktiski dabūja šo, uzzināja šo, par šo draudzi. Pirīt tiem, kā kā uznala tai cerkvi. Šī mazā, viņas meitiņa ļoti pārdzīvoja, nu, arī, viņa redzēja, ka viņa, nu, mamma laikam runāja, nu, tā kā teica, es miršu, es nebūšu, kaut ko viņa teica, laikam. Maļinkā dievačka očiņa pieržavala, patamu, šo, navērna, mamma gavarila, ja umru, viņa bolši nebūdēt. Un šī mazā meitene lūdza Dievu katru vakaru. Ja tā maļinkā dievačka malīlās Bogu každai večeru. Cik labi, ka bērni māk lūk Dievu. Kā karašo, šo dēti umējot malīca. Viņa vienu nakti redz sapni. Ja, noča nav vidīla son. Bet tas ir tajā laikā, kad šī sieviete jau, nu, pilnīgi slim, kā tur šķīja visu. No, eto uža v tot moment, kad eta ženšina polnosti, ona uža baļnēja. Jā, viņa jau bija slim. Un tagad, un šī meitene redz mammu. Eta dievačka, ona vidīt mammu. Ne, viņa tā kā viena istabā ir. Nē, tā nav kā kāda nav komnati. Viņa pieiet pie loga, sapnī tas visi. Eta vse vās nepraizhodīt, ona podhodīt kā knu. Un mamma ir sētā. I mamma va dvarē. Un ar to slimo kāju sit bumbu. Ietai baļnoj nagoj bjot pa miču. Un meitene to redz, viņš saprot, ka mamma būs dziedināta. Dievačka eta vidē, paņemāt, šo mamma būtīt izcelināta. Un bērnām paceļās ticī. Un rībēlka paņemāca vērā. Viņa saka, mamma, tu būs dziedināta. Ja negavarīt, mamma, tu būdīši izcelināta. Mamma, tu būs dziedināta. Mamma, tu būdīši izcelināta. Viņai mamma visi iekšā saka, nē, nē. A mamma, nu, tu nē, tu būs dziedināta. Kādam ir jāsaceļas pret tumsu, saprot? Kto tu должен встāt naprotiv etai tīmai? Un pienāk šī diena, kad nonāk šajā draudzē. I prihodīt etai diena, kad Dana papadāt cerkev, kak jau uža raskazavala. Šīs lūkšanas laikā viņa jūt, ka sāk krikšķēt kauli. I va vremē etai malītvē ona čustot, što kosti načinājot hrustēt. Viņai blakus stāvēja viena no šūniņu vadītājām. Rēdām s ņēj stājāla naizruka vadītēļinca i čeiki. Nu, mājas grupā. Domašņai grupai. Tā kā Katera ir mājas grupa, Inese ir mājas grupa, Sanita ir mājas grupa, ja? Tā kā viņa Inese ir Sanita? Tāds paši mājas grupas ir mājas, lūkšanas grupas. Eta grupa malītvi. Un šī, tā kā teiksim, es būtu tā slimā, un Katera būtu tā... Jā, eta baļnā. Un viņš stāv blakām. Stāju rēdām. Iedomājot, ka tā otra sieviete... I predstāv, što eta ženšina rēdām. Tad, kad gāja lūkšana, viņa bija laikam uzlikusi roku. Va vienā malītvi, ona Un tā šūniņa vadītāja, viņa dzirdēja, kā tie kauli krikšķi reāli. Ja tā ženšana, ona rēdām slišala, kā kādi kosti reāli hrustēli. Viņa tur sāka griezties, viņa saka, man bail, kas man notiek? Ja tā ženšana, samoja, jai stala strašna, što sa mnoj praizhodīt? Viņa varēja neticībā atteikties no tās dziedināšanas. Ja, bail. Ona dvērī sa strahama, ona magla atkazāt sa atascelēnie. Bet tā otra sieviete saka, visi kārtība. No tā ženšana rēdām skazala, vse hrašo. Dievs tev dziedin. Dziedin. Бог исцеляет тебя. Это сокос, это зависит от голом. Началось это, дойдет до конца. Un es viņu šodien, pēc, nu, tagad ir pagājis kaut kāds laiciņš laikam. И теперь уже какое-то время прошло с этого момента. Es viņu šodien redzēju CNL televīzijā. Я сегодня на телевидении не в CNL её видела. Тādiem, uz tādiem papēžiem, špiļkām, tāda dāma turies. Dāma. Dievs dziedināja. Бог исцелил. Atgriez, nebija ne jāamputē, ne jāgriež, nekas jākaļ, nekas. Viņa iegāja vienā trakā ticība. Она просто зашла в эту сумасшедшую веру. Evangelijā rakstīts. Евангелие Лукас написано в Евангелии от Луки. Лукас Евангелия. Tev ir Bībele vispār, ne? Если у тебя с собой Библия. Tev būtu tagad jāskan šitiem tiem lapiņām, šitā būtu jāskan. Сейчас так должны были бы хрустеть листы. Tas Dievam ļoti patīk, ka tas kā. Богу такой звук очень нравится. Un senā čūska vēlns nevar ciest šito skaļu. И старый змей, дьявол не может этого звука терпеть. Nepanes, ka Bībeli šķirst. Он не переносит того, что Библию листы перелёстывают. Un te ir tad 13. Nodaļā. И в 13. Главе. 10. Pants. 10. Stih. Un viņš mācīja kādā no sinagogām sabatā. Un tur bija sieva, kurai 18 gadus bija nespēka gars. Tā, ka viņa bija savilkta un nevarēja pilnīgi taisni atliekties. Bet Jēzus to ieraudzījis, piesauca viņu klāt un sacīja viņai. Sieva, topi svabada no savas slimības. Pie tam viņš tai uzlika savas rokas un tā tūliņ tāpat taisna un slavēja Dievu. Dziedināšana un slavē Dievu. Neaizmirst pat otru arī.
В одной синагогу учил он в субботу. Там была женщина, 18 лет имеющая духа немощи. Она была скорчена и не могла выпрямиться. Иисус, увидев ее, подозвал и сказал ей: «Женщина, ты освобождаешься от недуга твоего», и возложил на нее руки, и она тотчас выпрямилась и стала славить Бога. Tālāk tur iet strīds par to, kad var dziedināt, kad ne. Дальше там уже ссора насчёт того, когда можно, а когда нельзя исцелять. Un tālāk ir 16. Pantā teikts, un šo sievu, Ābrahāma meitu, kuru Sātans turēja saistītu 18 gadus, vai tad nebūtu brīvs atraisīt sabata dienā no viņas saitēm? И в 16 стихе сию же дочь Авраамову, которую связал сатана, вот уже 18 лет, не надлежало ли освободить от уз сих в день субботний? Kas ir nespēks? Что такое Tās ir сатана saites. Это связи с... Сатанс ir saistījis viņu. Когда сатана связал. Vajag atraisīt. И это надо освободить. Un kā var atraisīt? И как это можно сделать? Ar ticības spēku. Силой веры. Ja tu lasīsi evaņģēliju vēl, если ты еще будешь читать Евангелие, tur ir rakstīts, там написано, kad Jēzus runā ar šo tēvu, kam bija apsēsts dēls. Что Иисус говорил с отцом, у которого был сын, который был одержим духом. Un viņš teica, и он сказал, ну, ja tu spēj, ну, если ты можешь, ну, tu varbūt arī šodien sēdi. Может быть, domā, тоже nezinu, ты сидишь, spēj, ну, не знаю, Бог может ну, и labi, меня исцелить. Ну ладно, там какая-то та бы īpaši, тут ну, отбей ладно, там была īpaši, какая-то особая женщина, nē. Но меня нет. Jēzus viņam atbildē šim tēvam. Иисус ответил этому отцу. Visu spēj tas, kurš tic. Все может тот, кто верит. Visu spēj tas, kurš tic. Все может тот, кто верит. Visu spēj tas, kurš tic. Все может тот, кто верит. Un viņš ticēja sava dēla vietā. И он, этот отец, верил вместо своего сына. И сын получил исцеление. Брīdī, kad šis tēvs dzirdēja šos Jēzus vārdus, в тот момент, когда отец услышал эти слова Иисуса, viņš teica, он сказал, viņš teica, palīdzi manai neticībai. Он сказал, помоги моему неверию. Lai gan pirmais viņš teica, zini, kā Jēzus teica, visu spēj, kas, kurš tic. Как Иисус сказал, все может тот, кто верит. Tēvs saka, И отец Ticu. Сказал, верю. Pēc tam apklusa. А потом замолчал. Saprat, ka tā bija viltība. Понял, что это была неправда. Un teica, palīdz manai neticībai. И сказал, помоги моему неверию. Nevar pieiet pie patiesības Dieva ar nepatiesību. Нельзя подойти к правде Бога с, с неправдой. Es patiesi tajā brīdī. Будь правдив в этот момент. Tātad ticība, ka Dievs dziedina. Вера в то, что Бог исцеляет. Un otrs, ko es runāju jau vienu dienu. И второе, о чём я уже говорила. Lai saņemtu dziedināšanu, piedod saviem pāri darītājiem. Чтобы получить исцеление, прости тех, кто своих обидчиков. Es Kuldīgā vienu piemēru minēju. Я в Кулдыге говорила один пример. Dažkārt Dievs ieved tādā zonā. Иногда Бог вводит в такую зону. Un tieši tad, kad tev viņš dod vairāk spēku, un viņš vairāk grib tev izmantot, un Viņš grib izlieties caur tevi, viņš grib vairāk dzīvot tevi, šis Dieva gars. И в тот момент, когда Бог больше хочет тебя использовать, излиться через тебя, tev bieži vien nākas iziet tieši šīm lietām cauri. Часто тебе приходится проходить именно через эти вещи. Ir kaut kāds sadursme, есть стычка, ir kaut kāds nesaprašanās ar cilvēkiem, есть какие-то непонимания с людьми, un tev ir jāiet pāri visām šīm savām sāpēm. И ты должен переступить через всю эту свою боль. Un iet uz izlīkšanu. Un paklausiet, uz ko tev Dievs sāda. Jo Dievs satājas situāciju. Потому что Бог делает ситуацию. Kurā tev ir jāsamierinās. В которой ты должен смириться. Un tad pie tevs atnāk. Jo tu tad tici viņam, ka viņš ir tavs labais ganis. Потому что в тот момент ты веришь тому, что Господь твой... Viņš gatav pie zāļainām ganībām. Пастор, и он ведет тебя на зеленое пастбище. Bet man stāstīja, ka Izraēlā šīs zaļās ganības bieži vien ir augstās vietās. Но мне рассказывали, что в Израиле эти пастбища часто они на вершинах. Un lai tur aiziet, jāiet garām aizām. И чтобы попасть туда, надо идти через скалы. Un aitām bailes. И овцам страшно. Un tāpēc bieži vien gani ved aitas pa tumsu. И потому часто пастор
Vienā pusē ir klints, gan sturās pie klints, un aitas iet tieši ganam aiz muguras. Pastari iet mīmā skalī, tam tā kā... Nu, пропасть. Пропасть рядом и овцы идут именно за спиной у него. Citādāk viņi iekris. Иначе они упадут. Šī paklausība. И это послушание. Tur bieži vien nezin, kas būs galā, būs zanēnās ganības, bet tu ej caur kaut kam, kas tev nepatīk. В конце будет зелёное пастбище, но ты идёшь через то, что тебе часто не нравится. Mēs и pat dziedām. Мы только что пели. Tavs gana zizlis un tava gana vēžda mani iepriecina. Твой посох. Padomā, ko tas nozīmē? Меня радует. Подумай, что это означает. Viņam ir tāds. Tāds tād kās, tāds. У него есть этот палка с таким Tas ir domāts, ka aitu šitā var paņemt vilkt. Для того, чтобы можно было овцу так тащить. Nevis tur ieķerties ādā. Nē, viņa noķerēs kaklu. Но её ловят за шею. Un ganz liek vietā. Пастырь поставляет её на место. Es domāju, ka mēs daudzi... Turies man tagad pretim, Kaļ. Turies pretim man. Mēs šitā. Un мы часто делаем... Un брижем гану aizvelk līdz tur. И часто даже этого пастыря от... Tu, kad dzied šo psalmu, padomā, kas tur ir. Kad tas nozīmē, ka psalom, tu saki, padumai, es nebīstos tagad... ganas, ka tu man velks, ja, Jēzu. Es zinu, ka tu man vienalga labu darīsi. Padomāju o tom, što, skaži Isušu, što... Tāpēc, ja tu šodien nebai... nevar kādam, tev liekas, ka tu nevar piedot... Tu тебе сегодня кажется, что не можешь кого-то простить, тогда подумай о том, что прощение это решение. Varbūt tev vēl sāp. Может быть, тебе ещё больно? Bet tu vari pieņemt lēmumu. Но ты можешь принять решение. Es nebūšu atriebīgs. Что я не буду тот, кто Es neatmaksāšu. Отплачивает злом. Es 100 reizes neatgādināšu par to. Я не буду 100 раз напоминать об этом. Es aiztaisīšu savu muti, я tāpat закрою... kā Dievs ir aiztaisījis muti par maniem grēkiem. Свой рот, как и Бог закрыл о моих грехах. Es gribu iet pakaļ viņam. Потому что я желаю идти за ним. Viņš ir labs. Потому что он хороший. Un trešais ir... И третье... Atstāt savus grēciņus. Оставь свои грехи. Un tas ir tie noteikumi, pēc kuriem vajadzētu, nu... Tad vēl būt drošam. Tu varēsi atnākt līdz šeit un paņemt to Bībeli, kā es teicu. И это те правила, следуя которым ты сможешь прийти сюда и взять то, что тебе принадлежит. Neticība tev nelaiž vispār no vietas ārā. Потому что неверие, она вообще тебя из места не выпускает. Rūgtumi. Горечь. Tās ir kā rētas, kas это tev arī tur. Это как шрамы, которые тоже тебя держат. Un tu nevar atnākt. И ты не можешь прийти. Un tu nevar paņemt. И ты не можешь взять. Un šie tie grēki. А эти грехи. Tā ir tumsa, ka tu maldies, tu neatnāc uz tā vietā. Tima, tu neredz, kur ir. И ты через тьму не видишь, куда тебе надо идти. Grēkus. Svētais Gars palīdzēs tev novākt. Дух Святой, он поможет тебе убрать эти грехи. Caur Kristu asinī. Через кровь Иисуса. Tev jāpaņem lēmumus. Но ты просто должен принять это решение. Es gribu būt dziedināts. Es gribu viņam iet cieši blakām, Jēzum. Я хочу исцеления. Un es gribu to saņemt. Я хочу идти рядом с Иисусом и получить это. Amen. Ir vēl viena rakstvieta. Ещё есть одно место писания. Tas ir Marka 1. Это Евангелие от Марка 1. Tur ir par vīru, kas gulēja šajā pie šī dīķa. Там идёт речь о этом мужчине, который лежал у пруда. 38 gadus. 38 лет. Tas nav tā, teiksim, Eduards saslimā ar angīnu. Это не так, как Эдуард заболел ангиной. Es atbraucu pēc kādām divām stundām, kad bija tā temperatūra 40 grādu pacēlušies. Где-то 2 часа приехала, когда температура уже поднялась выше 40 градусов. Es atbraucu no lūkšanām. Un dzirdēju Dieva vārdu. Халапал на Божьем словом. Un es jau pa ceļam mašīnā dzenāju visus velnus. Я уже в машине изгоняла всех. Zini, baigi forši, ka tu viens pats brauc. Это так круто, когда один едешь. Un es atbraucu, es teicu, nē, kāds slimība. Я приезжаю и говорю, нет болезни. Mēs atsakamies. Мы отказываемся от нее. Mēs atsakamies to pieņemt. Мы отказываемся это принять. Tu esi krustā vispār. Убери. Netaisi te mirāžu, es tev nepieņemu. Уйди, это мираж, я не принимаю тебя, ты на Христе. Bet ir, mēs sakam, 12 gadi. Cilvēks ir bijis saistīts ar kaut ko. Но здесь мы видим, что люди были 12 лет связаны, и Бог освободил. Здесь 30, прочитаем, где 38 лет. Paskatīsimies. 38 gadi. 38 лет. Bija человек. Šajā te. Nē, tas nebija, tas tā kā nebija, tas tur kaut ko jaucu.
Pie Jāņa evaņģēlijas 5. Nodaļa, tas bija cits. Tā bija Jāņa evaņģēlijas 5. Nodaļa. At Jāņa 5. Glavā. Es domāju, kaut kas ir aplam, tā kā rakstīts ir. Tur ir daudz rakstīts, es vienkārši kaut kāds atsevišķi paņemšu. Pisāņi ētīk čudisāk. Tātad 38 gadi viņam, ja? Pirmā, viņš saka, pēc tam bija jūdu svētki, un Jēzus nogāja uz Jeruzalmu. Bet Jeruzalmē pie avju vārtiem bija, ir dīķis, kur ebrejiski sauc Bedzata. Ar piecām stabu ailēm, tanīs gulēja liels pulks slimnieku, aklu, tīzlu, izkaltušu, kas gaidīja uz ūdens kustēšanos. Jo savā laikā eņģeļi nolaidās dīķī un ūdenis sakustināja. Kurš tad iekāpa viņā pirmais pēc ūdens sakustēšanās, tas kļuva vesels, lai kāda bija viņa slimība? Es zinu, ko ticība dar, ja? С первого стиха «После сего был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. Ежели в Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называющаяся по-еврейски Вифезда, при которой было пять крытых ходов. В них лежало великое множество больных, слепых, хромых, иссохших, ожидающих движения воды, ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее по возмущении воды, тот выздоравливал, какое бы ни было одержим болезнью. Одержим, это как ты? Держит, болезнь держит. Слимий бы ты сана, кревиски, катур. Тур, меня. Tur bija kāds cilvēks, kas 38 gadus bija gulējis nevesels. Находившийся в болезни 38 лет. Jēzus redzēdams viņu guļam un zinādams, ka viņš jau ilgi atrodas šādā, tādā stāvoklī, saka viņam, vai tu gribi vesels kļūt? Иисус, увидев его лежавшего и узнав, что он лежит уже долгое время, говорит ему: "Хочешь ли быть здоров?" Tu zini, viņš jau zināja to. Он уже это знал. Bet viņš prasīja. Но он все равно спросил. Slimais viņam atbildēja. Baļnoja atvičal jumu. Kungs, man nav neviena cilvēka, kas mani ienestu dīķī, bet kad ūdens tiek sakustināts, bet kamēr es pats noeimu, cits jau aiziet man priekšā. Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода, когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня. Bet Jēzus saka, но Иисус говорит ему, es tur bija jābūt pirmajam obligāti. Там надо было обязательно быть первым. Bet šodien Jēzus saka, tev nebūt nekur pirmam. Но сегодня Иисус говорит, ты не должен быть первым. Tev vienkārši jāgrib. Ты просто должен желать. Un jātic. И верить. Viņš saka, celies, ņem savu gultu un staigā. Иисус говорит ему, встань, возьми постель твою и ходи. Un tūdaļ tas cilvēks kļuva vesels, paņēma savu gultu un sāka staigāt. И он тотчас выздоровел и взял постель свою и пошел. Tūdaļ. Točas. Un šis te Sazu. Neveselums, tas varbūt arī dzīvē kaut kādas citas lietas. Nezdarovie, tā može būt i v drugih sferach žizni. Tās varbūt ir kaut kādas, nezinu, varbūt tās ir finanses lietas, varbūt tās ir attiecības lietas. Ili atnošenie. Neobligāti ķermenī slimība. Neobligātina, tā bolesnija. Jēzus visiem, bet tu guli un tu jūties nespēkā pilnīgi. Но это ты лежишь и просто себя чувствуешь бессильным. Я думаю, это весь по принципу, то говорят, ну что, депрессия. В принципе, это можно назвать депрессией. Гуляет и гайдит. Спать и ждать. А, я не могу первый. Ну тогда не надо вообще. Весь гуляешь, весь ванник, да весь не отнак на нас. Я буду спать, все виноваты, никто не приходит на помощь. Если ты так думаешь, что кто-то другой виноват, тогда Иисус тебе сегодня говорит, встань. Un nevis vienkārši piecelies. Не просто так. Bet paņem to gultu. Но и возьми ту постель. Kur tu gulēji? Где ты спал? Paņem to, kur tu biji tā iekārtojies. Возьми то, где ты так хорошо. Un staigā. Пристроился и иди. Un ej staigā. И иди. Šodien to Dievs saka mums. Сегодня это Бог говорит нам. Nav vairs jāgāja tev. Больше не надо тебе ждать. Nav jāgaida obligāti 52 gadu, vai ne? Не надо обязательно ждать 52 года, когда Ātrāk celies augšā. Stāvai bistrie. Tev nav jātiek tie dīķi nekādā iekšā. Тебе не надо уже попадать в купальню. Tev nav pirmam kaut kur jāieskrien. Тебе не надо куда-то первому бежать. Tev ir pirmam jāsadzird, ka Dievs tev šodien saka celies un staigā. Ты должен сегодня услышать, что Бог тебе говорит: "Встань и возьми свою постель и поверить этому". Un noticēt. И поверить этому. Halleluja. Pēc tam viņš šo te cilvēku satiek. После этого он... Nē, nevis satiek, bet pagāju, tu pateikšu to. Nē, ne tūko man tālāk.
Tā, pēc tam Jēzus to 14. pantā. I potom v 14. stihe. Pēc tam Jēzus to atrod templī un saka viņam. Potom Jēzus stretil jevo v hrame i skazal jemu. Redzi, tu esi vesels kļuvis. Вот, ты выздоровел. Не грай ко вайрис. Не греши больше. Lai tev nenotiek kas ļaunāks. Чтобы не случилось с тобой чего хуже. Lai nenotiek kas ļaunāks. Чтобы не случилось чего-то хуже. Bija arī vēl, kam viņš teica. Jēzus vēl ir teicis dziedinātiem cilvēkiem. Ещё Иисус говорил о исцелённым людям. Ej pie priestera. Idi k pastoriu. Un aiznes ziedojumu. I atnesi žertvu. Tās ir tās lietas, negrēko. Negriši. Slavē viņu, pēc tam neaizmirsti to. Jevo potom nezabūt jevo. Šī sievieta, kas šorīt no rīta liecināja to visu par šo dziedināšanu. I ženšina, katrā utram svidietisvala ap tam isceleniju. Viņai bija perfekti taisnas kājas. Un jau būli ideāļna primie nogi. Viņa teica, es katru dienu slavēju. Ja každai dienu jau praslavļāju. Každai dienu. Halleluja. Piecelījāmies kājās šodien. Mēs paņem tagad savu ticību. Vazmi svoju vieru. Es gribu, lai slavētāji atnāk vēl ar šo pašu ganu uzdziedamies. Jūs tiešo psalmu. Pajūtēt un kamēr būsies slavē viņu, tāpēc, ka slavas его. Vidū viņš atnāk. Потому что во время прославления он приходит. Slavas vidū viņš atnāk. Во время прославления он Slavēšanas приходит. Slavēšanas laikā pasak Dievam, ko tu gribi šodien. В это время скажи Богу, чего ты сегодня желаешь. Dievam patīk palīdzēt mums. Богу нравится нам помогать. Viņa gars ir šeit, un viņa его gars staigā ap tevi un skatās uz tevi un saka, ko tu gribi? Говорит, чего ты желаешь? Чего ты желаешь сегодня? Я сегодня здесь, от чего ты желаешь? Es gribu tevi dziedināt. Я хочу тебя исцелить. Es gribu atraisīt saites. Я хочу освободить тебя. Es gribu, lai nespēka vieta atnāk spēks. Я хочу, чтобы вместе бессилия пришло. Jēzus grib. Lai visi ir brīvi no šīm slimībām. Jēzus желает, чтобы все были свободны. Jēzus grib, lai ticība pieaug. Желает, чтобы Un Jēzus grib, lai cilvēkiem, lai viņiem neatnāk kas ļaunāks. Чтобы к людям не пришло чего хуже. Viņš grib, lai tu viņam seko. Он желает, чтобы ты за ним следовал. Un viņš tev vedīs zaļenās ganības. И он тогда поведёт на зелёное пастбище. Viņš tev tagad ved šodien. И сегодня он тебя ведёт. Celies. Встань. Un ej pakaļ viņam. И иди за ним. Slavē, domā par savu dzīvi. Прославляй, думай о своей жизни. Ko Dievs šodien grib tev atraisīt, noraisīt, noņemt? Что Бог сегодня от чего хочет тебя освободить? Kas tev pēdējo laiku, kas tev pārņēmis? Что в последнее время она взяла тебя? Kad beigsies dziesma? И когда закончится песня? Nāc ārā uz šajiem. Иди сюда. Mēs atkārtosim to, ko Dievs Jēzus darīja. И мы повторим то, что сделал Иисус. Jo viņš teica, ka viņa mācekļi darīs to, ko viņš un vēl vairāk. Потому что он сказал, что его ученики сделают то же самое, что он и еще больше. Un mums ir jāizdara viena lieta tikai. И мы должны сделать только одну вещь. To pašu, ko darīja tie slimie. То же, что делали эти kad больные. Kad viņi dzirdēja, kad nāk Jēzus un mācekļi. Когда они услышали, что идет Иисус и ученики. Starp mācekļiem bija Jēzus. Что между учениками был Иисус. Tev jāsastop Jēzus starp mācekļiem. И ты сегодня между учеников Tev должен встретить Иисуса. Тебе обязательно дребью вилой. Ты должен прицепиться к его одежде. Вот так Jēzus. И сказать Иисус. Давид дас. Сын Давидов. Es gribu izmaiņas savā dzīvē. Я хочу изменения в своей жизни. Man ir apnicis būt tur, kur es esmu. Мне надоело быть там, где я есть. Tev nav jābūt vienmēr nabadzībā. Ты не должен быть все время в нищете. Tev nav jābūt vienmēr tādā sajūtā, ka tu esi kaut kas zemāks. Ты не должен быть все время ощущение, что Tev ты ниже кого-то. Tev nav jābūt arī lepnam, ka tu esi augstāks. Но ты не должен Tas arī tev var nomocīt. Потому что это тоже... Jo Dievs atkāpjas no lepniem. Потому что Бог отходит от тех, кто возгордился. Varbūt tev sāp kāja. Может быть, у тебя болит нога. Varbūt tev sāp plecs. Может быть, болит плечо. Varbūt tev ir Может быть, врачи сказали какой-то диагноз. Может быть, твоим глазам нужен свет. Dievs saka, es dotu tev. Es šodien dotu tev. И все это дано сегодня. Viņš jau ir nolicis, tev jāpaņem ticībā. Он уже все это возложил, но вере ты должен это взять. Amen. Kamēr slavētāji gatavojas, Gatavojas nākt slavēt. Paņem savu upurlokā. Vazmi svoju žertvu. Mēs ticību aizdarīsim pa priekšu, atvērsim debesu priekš sevis. Mēs vērēm vnačaļi atkrojam nebesā.
Upurs atver debesis. Žertve atkrivēt nebesā. Lai Dievs būtu šeit. Štabu Bohu prišal sūdā. Es ticu, ka mums daudziem vajag dziedināšanu. Ja vēru, šta mnogim nada izcelēnie. Každamu svēju sveļu. Ja tu esi saņēmis vienu dziedināšanu. Jūsu tu palūčil adno izcelēnie. Divas vai trīs. Tas nenozīmē, ka tev vēl nevajag dziedināties. Это не означает, что тебе еще его не надо. Ja ne, tad lūdzu pa citiem, ja tu esi perfekts vesels. Если нет, если ты абсолютно... Un tev perfekt visi dzīve. У тебя все есть идеально в жизни, молись за других. Tad iestājies par citiem. Amen. Paņem savu upuru. Tā ir atslēga. Vezmi svoju žertu, потому что это ключ. Tā ir atslēga. Это ключ. Atslēga. Ключ. Halleluja, slāvu Tev, kungs. Sorabo, ko sitāpā, ka šlavē Tev nāk, kad... Sorabo, sitāpā, ka šī sitī, dobo, sotāpā, šī sitī. Sidādā, dobo, šatā, jālā, robo, sitī. Soron, dobo, sadābā, ka šī sitī. Sodābā, ka sitī, dobo, ka šasatā, jālā, robo, sitī. Soron, dobo, sidābā, ka šī tī, jālā, robo, sadābā, šī sitī, dobo, sitī. Siron dodo dobo sida baka shasa ta yalo robo sta dobo shi siti. Soron dobo sida baka shi da badi di yalo robo sta dobo shi sai. Halleluja, slava Tev, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka mēs zinām šo noslēpumu. Mēs zinām šo tajnu. Ka mēs varam atslēgt debesis. Što mēs možam atkrīt nebesis. Mēs varam atslēgt debesis. Ar saviem upuriem. Ar to, ka mēs Tev slavējam. Ar to, ka mēs sanākam kopā. Jo tur, kur ir divi vai trīs. Tavā vārdā. Tur esi Tu. Kungs, mēs šodien gribam Tevi sastāpt. Mums vajag Tevi sastāpt šodien. Kungs, mēs esam laimīgi, ka Tu esi starp mums, lai mainītu mūsu dzīvi šeit Tev uz zemes. Un ka mēs varēsim dzīvot ar Tevi kopā mūžībā. Mēs Tev pateicamies par to, ka jau šeit Tava debes valstība atnāk pie tiem, kas tic. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies un mēs Tev šodien lūdzam. Pie šiem atvērtām debesīm. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Lai atnāk. Lai atnāk Jēzus vārdā. Tavs gars un atnes šīs dziedināšanas. To nevar cilvēks izdarīt. To vien var Dieva gars, kas radīs zemi un debesis, kas radīs cilvēku. Un tāpēc mēs šodien sakām, jo cilvēks ir radīts Dieva gara spēkā. Un mēs tāpēc šodien teiksim, visi dēsti, kas nav tā kunga dēstīti, visi šie dēsti, Jēzus Kristus vārdā, lai pazūd no mūsu ķermeņiem, lai pazūd no mūsu dzīvēm, lai pazūd no mūsu bērniem. Jēzus vārdā mēs šodien stājāmies pretī tumsai. Mēs nepieņemam viņu Jēzus vārdā. Mēs saceļamies pret tumsai. Mēs esam brīvi cilvēki. Mēs esam Jēzus Kristus mācekļi. Jēzus Kristus ir miris par mums. Un viss. Visas slimības viņš piesita krustā. Un viss, kas karājās pie krusta, ir nolādēs. Kristus pieņēma lāstus par mums. Jēzus vārdā, lai nokrīt visas burestības no mums. Jēzus Kristus vārdā, lai visas burestības nokrīt. Un katrs, kas bur, lai atgriežas. Atgriežas pie Jēzus. Jēzus Kristus vārdā mēs Tev lūdzam piedot. Piedot, kungs, prasti, ka mūsu tauta daudz burās. Za to, što naš narod mnogo kalduet. Par to, ka mūsu grāmatnīcās ir burvi grāmatas. Za to, što jēs eti knīgi kaldavstvā. Par to, ka mūsu bērniem ir īpašas portaga nometas. Za to, što jēs asobie lagiri pie detēļi. Un ka mūsu bērnus vairāk māca burt nekā Dievu lūk. I što bolši dieti mūčica, kā kaldavāt, ja ne slovo būt. Kungs, šeit šodien esam mēs. Šīčas mēs sivodien zdēs. Kungs, mēs Tev lūdzam piedot mūsu tautai. Prosim prasti našemu narodu. Un lai nāk svētī par mums. I pust pridiot vajot. Par mums un mūsu namiem. Un mūsu dzimtām. Un mūsiem bērnu bērniem. Nad našim dītmi, našim dītēm. Jēzus Kristus vārdā. Vajag Jēzusa Kristā. Svētais gars. Duh Svētoj. Svētais gars dziedini. Duh Svētoj izciļāj. Mēs prosim, vajag Jēzusa Kristā. Duh, Tu esi labais gans. Izciļāj. Tu esi labais gans. Dobrī. Tu esi labais gans. Tu esi labais gans. Ti dobrī pastir. Tu esi labais gans. Ti dobrī pastir. Tu esi labais gans. Ti dobrī pastir. Tu dziedināji toreiz. Tu izciļāl tagdā. Tu esi dziedinājis daudzus gadsimtus. Tu izciļāl mnogo. Un tu joprojām dziedini. Tu visu šo izciļāj. Tu joprojām esi šeit. Tu visu šo izciļāj. Svētais, kas Tev pateicamies. Jēzus vārdā notiek. Tā kunga prasa pie mums. Jēzus vārdā. Kungs, mēs gaidām Tavu dziedināšanu. Kungs, mēs gaidām. Jēzu, liec kādām celties un iet.
Jēzus. Viņš kādam nomest klējā to. Visu šīs važas. Jēzus Kristus vārdā. Vai imē Jēzus Kristus. Rūktu mamažas. Visu šie akmeņi. Lai nokrīt. Pus upadūt. Lai izvis. Pus padūt. Prapadūt visi. Jēzus vārdā. Vai imē Jēzus. O, man Dievs, rabas, jādabākā žītīja lārabasī. Sīlantāba sādabākā šādā lārabas, sādabākā žītīja lārabasī. Hallelujah, slava Tev, kungs. Slava Tev, kungs. Slava Tev, kungs. Slava Tev, kungs. Kungs, ir mans labais gads, tāpēc man vairs netrūks neniekā. Tu mani ved uz zaļainām ganībām, Ir skaidra ūdens, tu mani vēl. Ir ūdens, kas tu dzīvi. Tas kungs ir mans labais gads, tāpēc man vairs netrūkš neniekā. Tu mani vēl uz zaļainām ganībām, ir skaidra ūdens, Mans labais gads, tāpēc man vairs netrūks neniekā. Tu mani vedi uz zaļainām ganībām, pie skaidrā ūdens, tu mani vedi. Tas kungs, ir mans labais gads, Tāpēc man vairs netrūks neniekā. Tu mani vedi uz zaļainām ganībām, pie skaidrā ūdens, tu mani vedi. Kur vien ir tu es, ļaunais nebišos, kur vien ir tu es, Tu vienmēr līdzās man, kur vien ir tu es, ļaunais nebišos. Tavs kārās izlis un gana vēstā mani iepriecinā. Kur vien ir tu es, ļaunais nebišos. Kur vien ir tu es, tu vienmēr līdzās Tavs kādās izlis un kādā vēstā mani iepriecinās. Alelujā, visa slāvā Tev, kungs, alelujā. Visa slāvā Tev, kungs, alelujā. Visa slāvā Tev, mans kungs. Slavēviņu, man kāds Tev dobēs nāvļējumu. Visa slāvā Tev, kungs, Visa slāva Tev, kungs, alelujā. Visa slāva Tev, kungs, alelujā. Visa slāva Tev, mans kungs, alelujā. Visa slāva Tev, kungs, alelujā. Visa slāva Tev, kungs, alelujā. Visa slāva Tev, mans kungs. Tu mani vedi uz zaļainām ganībām, pie skaidrā ūdens, tu mani vedi. Tu, kungs, esi mans labais gals, tāpēc man vairs netrūks neniekā.
tu mani vēd, zaļainām ganībām, pie skaidrā ūdens, tu mani vēd. Kas būt pasta mūra? Kas būt? Ti pasta mūra, ja ne v čom. Ты покоишь меня на злачных пожитях, водам тихим водишь меня. Господь, ты пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Ты покоишь меня на злачных пожитях, водам тихим водишь меня. Где бы я ни шел, где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь. Jēzus, i tvoj posāk uspokojiet mīņā. Halleluja, vsā slāva tībē, halleluja, vsā slāva tībē, halleluja, vsā slāva tībē, Gaspūt. Halleluja, vsā slāva tībē, halleluja, vsā slāva tībē, halleluja, vsā slāva tībē. Slava Tev, Kungs, aleluja, visa slava Tev, Kungs, aleluja, visa slava Tev, mans Kungs. Aleluja, visa slava Tev, Kungs, aleluja, visa slava Tev, Kungs, aleluja, visa slava Tev, mans Kungs. Aleluja, visa slava Tev, Kungs, aleluja. Visa slava Tev, Kungs, aleluja! Visa slava Tev, mans Kungs! Mans labais gans! Pastir dobri! Aleluja! Stēlūdzu, svētais gans! Ja prašu Tevi, Duh Svētoj! Aleluja! Savas savas! Dziedē! Izceļai! Visa slava Tev, Kungs! Lai mēs sūsim! Lai nonāk dziedināšanas! Lai mēs sūsim! Visu spēj tas, kurš tic. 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 Bogs palīdz mūsu neticībai. Bog, pamagi našam neticībai. Te iekšā tavā ticībā, kungs. Tu gribi mani dziedināt. Tu spēj mani dziedināt. Vienalga, cik ilgi man ir kaut kāda sāka. Tu vari attaisīt mani. Tā kunga gas ir uz manis. Sludināt prieka vēsti nebagiem. Sludināt šo prieka vēsti, es Tev pareicos. Tā kunga gas ir uz manis. Pastudināt atstabināšanu cietuvniekiem. Aleluja. Aleluja. Esi brīvs. Esi brīvs no visām slimībām. Būt svabodien at всякai болезни. Aizstāj savus acis un ieraugi savu slimību tur pie krusta. Tavā priekšē krusts. Bet tu uz to skatoties tā, ka brīvs. Tur viss ir piesists. Tur viss ir palicis. Ņem savā garā, rauj ārā savu slimības un liec pie krusta. Saki, nē, es nepieņemu. Es nepieņemu glaukomu. Es nepieņemu kataraktu.
Я не принимаю катаракту. Es nepieņemu atrītu. Я не принимаю atrītu. Multiplo skleroze, es nepieņemu. Я не принимаю этот склероз. Es nepieņemu atrītu pat slimības. Es nepieņemu tuberkulozi. Jēzus Kristus vārdā, es atsakos. Es atsakos. Vārdā slimībām, es atsakos. Es atsakos Jēzus vārdā. Es atsakos. Es atsakos. Es atsakos. Tu esi mans svētu dziedinātājs. Kungs, tu esi mans svētu dziedinātājs. Kungs, tu esi Dievs, kas man ir radījis. Kungs, tu var radīt man jaunu ādu. Tu var man radīt pilnīgi jaunu visu. Tev pietiek priekš manis. Tev pietiek priekš manis jaunu orgānu. Tu vari radīt un nekā. Tev pateicos, Kungs. Es tev pateicos, Dievs. Tu vari radīt no kā, jo tu radīsies šo zemi, šo pasauli, šo jūru. Kungs, es ticu, ka tu esi radītājs. Es ticu, ka tu vari radīt. Es ticu, ka tu mīli mani, ka tu neatstāji mani. Es ticu un es pieņemu. Es pieņemu Jēzus vārdā savu dziedināšanu. Es pieņemu, Jēzus Kristus vārdā, svētais gars, radi no jauna. Radi no jauna to, kas ir sagrauts. Un Jēzus Kristus vārdā mēs sagraujam šodien šai mīlestības spēkā visu sātanu veidojums mūsu. Šietas vārdā iznīgs, lai iznīgs visu vēža šūnas, lai viņš iznīgs. Lai iznīgs vēža šūnas, lai iznīgs sātu veidojumu. Lai nokrīt šis kārpus Jēzus vārdā. Mēs jau pavēlam nokrīt. Pazūst Jēzus vārdā. Pazūst Jēzus vārdā. Lai pazūst Jēzus vārdā. Lai iznīgs. Mēs audzē, lai iznīgi Jēzus vārdā. Šādā pārkās ir dīdā pārkārtī. Mēs sacelēmies pret to. Jēzus vārdā mums. Kādā pārkās ir dīdā pārkārtī. Šīdā pārkās ir dīdā pārkārtī. Vārdā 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 pārkās ir dīdā pārkārtī. Aleluja, slāva Tev, Kungs. Slāva Tev, Kungs. Aleluja, slāva Tev. Slāva Tev, Kungs. Slavētājs slavēs, bet tu var nākt ārā, ja tu vēl sasmērēsi ar eļu. Tur, kur ir eļļa? Tam, kde jēs jīlēj. Sēties, ka es meklēšu eļu. Tu esi to išķiet, bet tā ir svaidāma eļa. Tā ir svaidāma eļa. Pamazāņa. Tā ir jīlēj pamazāņa. Sēdrastorgnutā. Halleluja. Im izbāvlēnī. Освободил меня Иисус Христос. Сеть расторгнута, и мы избавились.